Labrīt! Labrīt! Miņķels kundze, kādi ir darba grupas darba kārtībā šobrīd esošie aktuālākie jautājumi? Jā, tad ir neliels precizējums. Šodien nesanāk viss uz pirmo sēdes darba grupu, bet premjere aicina veselības ministrijas parlamentāro sekretāru manu, lai mēs vienotos tad par darba grupas sastāvu un uzklausītu premjeras redzējumu par šo. Bet mērķi, jā, tātad vienoties par 3-5 visai nozarei un obligāti arī pacientu pārstāvjiem nepārprotami definētām prioritārajiem rīcības virzieniem, kas būtu nedaudz plašāk nekā tikai konstatācija, ka naudas ir pamanas. Cik reāli jums liekas, ka šajos atlikušajos mēnešos līdz saimnes vēlēšanām izdodas atrast veselības ministru? Es nevērtēju šo iespēju pārāk augstu. Un, kā jau jūs minējāt, premjere ir pati uzņēmusies un arī turpinās pildīt veselības ministra pienākumus. Es domāju, tā ir gan tāda ministrijas, gan arī nozares tracināšana. Mēs tagad katru nedēļu vēl tomēr meklēs un vēlēšanas tūlītās ir klātas. Uzskatu, ka premjere šo īso laiku var pietiekami pilnvērtīgi pildīt nozares vadītājas amatu. Bet šis tad arī nebūs kā definēts darba grupas uzdevums. Varbūt meklēt vēl kādu kandidātu, vienkārši jagadījumā darba laikā tāds izkristalizēsies. Tad... Es ar Dievs, pilnīgi noteikti. Nē, tas nav šīs ekspertu grupas darba uzdevums. Kā jau es minēju, tas ir 3-5 prioritātes, par ko visai nozarei būtu jāvienojās, ka mēs noliekam malā katras vienas mazākas grupas intereses un... Vienojamies par to, ka jā, piemēram, primārā aprūpe un kompensējumie medikamenti ir lieta, kas obligāti ir arī ar lielāku finansējumu nākamgad. Tad patiesībā darba grupas mērķis vairāk ir jau strādāt uz mērķiem, kas būs jārealizē nākamajai valdībai? Pilnīgi noteikti, bet, nu, protams, daļa no tiem uzdevumiem ir saistīta arī ar budžeta prioritāšu noteikšanu. Lai gan šeit ir jāsaka, nestrādā jau, nu, tā situācija jau nav no nulles vai tīrā laukā, nu, veselības ministrijai pietiekami kvalitatīvi, arī dokumenti vai veselības sabiedrības, veselības pamatnostādes līdz 2020. Gadam, bet nelaime tāda, ka pie tā novārdinātā budžeta, tad interešu grupas arī pašā nozarē vairs nedarbojas tik koleģiāli, un tad šī apaļā galda formāta varētu būt iespēja, kur visi tomēr vienojās kopēj mērķi labi, un tas ir veselīga sabiedrība, un cilvēkam pieejami kvalitatīvi veselības aprūpes pakalpojumi, tad tie soļi kā līdz tam mēs nonākam. Vai jums pašai nav izteikts piedāvājums kļūt par veselības ministru? Nē, šobrīd mēs tam vienojušies par formātu, kā es uzņemošu darba grupas vadību. Bet vai jūs apsvērtu iespēju kandidēt šo amatu? Tas ir atkarīgs no tā, kā sekmēsies ar darba grupas vadīšanu, ja izdodās panākt vienošanos, kas ir saprotama sabiedrībai un pieņemama nozarē, tad par to varbūt ir runa, ja nē, tad akim redzot, nebūšu attaisnojusi uzticību. Jā. Tātad jūs neizslēdzat iespēju, ka varētu vadīt nākotnē arī veselības ministriju? Kā jau es minēju, tas būs atkarīgs no tā, kā sekmēsies ar šī uzdevuma izpildi. Paldies par sarunu.